Ko par mums stāsta mūsu vārdi un uzvārdi? Kā tie radušies? To pētīt rosina Latvijas stāstnieku asociācijā un Valmieras novada bibliotēkās. Vienā no vārdu un uzvārdu pēcpusdienām pabija arī mūsu kolēģi. Šodien es gribu jums stādīt priekšā vienu īpašu cilvēku, kurš tad ir iniciators šai sanākšanai patiesībā. Un iniciatori šim pasākumam ir Māra Mellēna, Latvijas stāstnieku asociācijas valdes locekle, kura tad arī klātesošos iepazīstina, kāpēc izvēlēts izzināt vārdus un uzvārdus. Neviens cilvēkam nav svarīgāks kā viņš pats. Un savukārt viena no pirmajām identitātes zīmēm ir vārds. Tas ir Latvijas stāstnieku asociācijas projekts Identitātes ainavas vārdu un uzvārdu stāsti, kas ir tapis sadarbībā ar Somijas dzīvā mantojuma aģentūru Livind, kas pēta mantojumu šodien un tā iespēju šodien šeit un tagad. Valmieras novads vārdu un uzvārdu izzināšanai nav izraudzīts nejauši, jo novada bibliotēkās ir jau veidotas stāstnieku tradīcijas. Pirmais, ka biblioteka atkal ir kopienas pulcēšanās vieta. Tas stāstīšanas pasākumi, stāstnieku tāda pulcināšana ir, viņi ir interesanti ar to, ka tas varbūt nav tāds ierastais formāts. Otra lieta ir, ka mums, protams, interesē šie dzimteno stāsti par uzvārdiem. Un arī par vārdiem stāsti ir ļoti, ļoti interesanti. Vispirms pasākuma dalībnieki tiek aicināti iepazīties, izstāstot sava vārda un uzvārda stāstu. Man ir māsa Daiga. Tajā laikā, kad viņa ir dzīva, visas latviešu sievietes raudāja pie filmā Šķērs un roze. Un tur bija Daiga. Un savukārt mana māma bija liela lasītāja, un tad viņai bija, cik jau bija pieejams norvēģu literatūra, un tur bija kaut kāda Inguna, bet vispār jau viņa gaidīja dēlu. Filmu, seriālu un grāmatu varoņi vārdu kalendārā gan ienākuši ir tikai mūsdienās, bet kā bija tad, kad vēl tik plaša izvēle cilvēkiem nebija? Pavisam senos laikos cilvēki skatījās uz debesīm un mēģināja iedot debesu ķermeņa vārdus. Latviešiem vairs nav saglabājušies, bet lietuviešiem vēl joprojām meitenes sauc par saulēm. Latviešiem ir Austri, piemēram. To, ka savulaik jāiztiek bija ar visai ierobežotu vārdu izvēli, var secināt pētot baznīcas grāmatas. Papētīju 1774. gada vecākā baznīcas grāmatas, kur nav uzvārdi. Un tad tur diezgan vienādi tie vārdi tajā laikā, kur aiziet tālāk tajā dzimtā vēl joprojām uz priekšu līdz kaut kādiem 850 gadiem. Tas ir apmēram 150 gadus vieni tie paši iet uz priekšu. Tā kā mēs smējāmies, nebija kalendāri, tā līdz tos pašas. Un tur ir tādi Viļums, Lībis, Jānis, Indriķis, Pēters Jēkabs, Toms Tenis, Juris Spricis, Mārcis Kārlis, Ērmanis, Toms, Andrejs Miķelis. Tāda no 774. Un sievietēm vēl interesantāk ir Lieče, Trīne, Anne, Marija, Ilze, Mača, Kača, Ģerte, Līza, Ede un Ieva un Babe. Tādi bijuši 700. gados. Bet daudz interesantāk ir uzvārdu rašanās. Tie parādās reizē ar dzimbūšanas atcelšanu, un te nu savu radošumu var izpaust muižkungi. Burtnieku pusē gan barons ar lielu izdomu nav izcēlies, un pamatā uzvārdos ir koku un putnu vārdi. Diezgan tādi smuki tie uzvārdi, nav tādi nesmukie. Un ļoti interesanti viens uzvārds, kas ir 800. gadu sākumā un 800. gados ir uzvārds Šnikers. Tā kā batoniņš, Snikers, jā. Mans dzimtais uzvārds ir Zilpauša, un tas ir cieši saistīts ar Hamatas pusi, Masalaca. Protams, uzvārds izklausās nelabskanīgs, liekas, ka tas ir muižnieka dots, tāpēc, lai atrieptos, bet tajā pašā laikā izrādās mežos, norās aug puķīte, kuru tautā sauc par zilo pautiņu. Un pilnīgi iespējams, ka šis te zilais pautiņš ir nevis šī nelabskanīgais vārds, bet gan puķītes nosaukums. Vārdu un uzvārdu stāsti tiek dokumentēti, filmēti, un ja konkrētais cilvēks dod atļauju tos publiskot, tad tie tiks saglabāti un būs pieejami arī ikvienam interesantam. Kolekcija glabāsies Valmieras integrētajā bibliotēkā un glabāsies Latvijas stāstnieku asociācijas mājaslapā. Un, ja
mums liksies, ka tas ir gana vērtīgi, un mēs varēsim vienoties arī ar Latviešu folkloras krātuvi. Mēs, protams, dalīsimies arī ar viņiem, jo tas ir kultūra vēsturisks materiāls, kurām vērtīgi pieaugs. Vārdu un uzvārdu stāstu pēcpusdienas turpināsies arī martā Burtniekos, Masalacā, Sedā un arī Valmierā.